Augsburgas ticības apliecība. Pirmā daļa, pirmais artikuls par Dievu. Baznīcas, kas ir pie mums, lielā vienprātībā māca, ka Nīkejas koncila lēmumi par dievišķās būtības vienību un trim personām ir patiesi un tiem ir jātic bez kādas šaubīšanās. Proti, ka ir viena dievišķa būtība, kas tiek saukta Dievs un ir Dievs. Dievs ir mūžīgs, nemiesisks, nedalāms, ar bezgalīgu varu, gudrību un labestību. Dievs ir visu lietu, gan redzamo, gan neredzamo, radītājs un uzturētājs. Un tomēr ir trīs personas, kam ir tā pati būtība un vara, un kas ir vienlīdz mūžīgas – Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Vārds persona tiek lietots tajā pašā nozīmē, kā šo vārdu šajā sakarā ir lietojuši baznīcas tēvi. Tas neapzīmē daļu vai īpašību kādā citā, bet to, kas pastāv pats par sevi. Tiek nosodītas visas maldu mācības, kas ir cēlušās pret šo artikulu, kā maniheji, kas atzīst divus pirmsākumus, labu un ļaunu, tāpat valentīniešus, arijāņus, einomijāņus, muhamedāņus un visiem tiem līdzīgos. Tā nosoda arī samosatiešus, vecos un jaunos, kas aizstāvo tikai vienas personas esamību, pārgudri un bezdievīgi spriedelē par vārdu un svēto garu. Ka tie nesot atsevišķas personas, bet vārds, nozīmējot runātu vārdu un gars, rosību radītās būtnēs. Otrais artikuls par iedzimto grēku. Tāpat arī tiek mācīts, ka pēc Ādama krišanas grēkā visi cilvēki, kas dabiski dzimuši, ir piedzimuši ar grēku. Tas ir bez dievbības, bez paļāvības uz Dievu un ar ļaunu iekāri. Un ka šī slimība, jeb iedzimtā samaitātība, patiesi ir grēks. Kas arī tagad pazudina un ieved mužīgajā nāvē tos, kuri neatdzimst caur kristību un svēto garu. Tiek nosodīti pelagiāņi un citi, kas noliedz, ka iedzimtā samaitātība ir grēks un tādajādi mazina Kristus nopelna un viņa pestīšanas darba godu, apgalvodami, ka cilvēks var tapt attaisnots Dieva priekšā pats ar savu spēku un prātu. Trešais artikuls par Dieva dēlu. Tiek arī mācīts, ka vārds, tas ir Dieva dēls, ir pieņēmis cilvēka dabu svētlaimīgās Jaunavas Marijas klēpī. Tā kā divas dabas, dievišķā un cilvēciskā, ir nedalāmi vienotas vienā personā – viens Kristus. Paties Dievs un paties cilvēks piedzimis no Jaunavas Marijas, patiesi cietis, krustā sists, miris un kapā guldīts, lai mums dāvātu izlīgumu ar tēvu un taptu upuris ne tikai par iedzimto vainu, bet arī par visiem cilvēku izdarītiem grēkiem. Viņš ir nokāpis ellē un trešajā dienā patiesi augšām cēlies, pēc tam uzkāpis debesīs, lai sēdētu pie tēva labās rokas un mūžīgi valdītu un būtu kungs pār visu radību. Kā arī darītu svētus tos, kas tic uz viņu, sūtīdams viņu sirdīs svēto garu, lai tas viņus valda, mierina un iedrošina, dara dzīvus un aizstāv pret vēlnu un grēka varu. Tas pats Kristus, visiem redzot, atnāks, lai tiesātu dzīvos un mirušos. Un tā tālāk, kā apustuļu ticības apliecībā sacīts. Ceturtais artikuls par attaisnošanu. Tiek arī mācīts, ka cilvēki netiek attaisnoti Dieva priekšā ar saviem pašu spēkiem, nopelniem vai darbiem, bet viņi bez maksas Kristus dēļ tiek attaisnoti ticībā. Kad viņi tic, ka ir pieņemti žēlastībā un ka grēki piedoti Kristus dēļ, kas ar savu nāvi ir gandarījis par mūsu grēkiem. Šādu ticību Dievs pieņem kā taisnību savā priekšā. Pāvila vēstule romiešiem, 3. līdz 4. nodaļa. Piektais artikuls par garīgo amatu. Lai mēs šo ticību iegūtu, ir iedibināts garīgais amats evaņģēlija mācīšanai un sakramentu izdalīšanai. Jo caur vārdu un sakramentiem, kā instrumentiem,
tiek dāvāts svētais gars, kas, kur un kad Dievs to grib, rada ticību tajos, kuri uzklausa evaņģēliju. Tas ir, Dievs attaisno tos, kas tic, ka viņi žēlastībā tiek pieņemti nevis viņu pašu, bet Kristus nopelna dēļ. Mēs nosodām anabaptistus un citus, kuri spriež, ka svētais gars nāk pie cilvēkiem bez ārējā vārda starpniecības, caur viņu pašu sagatavošanos un darbiem. Sestais artikuls par jauno paklausību. Tiek arī mācīts, ka tādai ticībai ir jānes labi augļi un jādara Dieva pavēlēti labi darbi Dieva gribas dēļ. Nevis paļaujoties, ka ar šādiem darbiem nopelnam attaisnošanu Dieva priekšā, jo grēku piedošana un attaisnošana tiek satvērta ticībā, kā to Kristus pats liecina. Kad jūs visu, kas jums uzdots, būsit izpildījuši, sakait, mēs esam necienīgi kalpi. Lūkas evaņģēlijas 17. Nodaļa 10. Pants. To pašu māca arī senie baznīcas tēvi. Ambrozijs saka, tas tā ir Dieva iedibināts, ka tas, kas tic uz Kristu, top izglābts bez darbiem, saņemdams grēku piedošanu bez maksas, vienīgi ticībā. Septītais artikuls par baznīcu. Tiek arī mācīts, ka visos laikos pastāv viena svēta baznīca. Bet baznīca ir svēto draudze, kurā pareizi māca evaņģēliju un pareizi pārvalda sakramentus. Un patiesai baznīcas vienībai pietiek ar vienprātību evaņģēliju mācībā un sakramentu pārvaldīšanā. Nav arī nepieciešams, ka cilvēku ieviestās tradīcijas, rituāli jeb ceremonijas visur būtu vienādas. Kā Pāvils saka, viena ticība, viena kristība, viens visu Dievs un Tēvs. Vēstule Efeziešiem, 4. Nodaļa, 5. Līdz 6. Pants. 8. Artikuls – kas ir baznīca? Lai gan baznīca īstā nozīmē ir svēto un patiesi ticīgo draudze, tomēr, tā kā šajā pasaulē baznīcā ir iejaukušies daudz liekuļu un ļauno, tad ir pieļaujams sakramentus saņemt pat no ļauniem cilvēkiem. Kā saka Kristus, uz Mozes krēsla ir nosēdušies rakstu mācītāji un farizeji. Mateja evaņģēlijas 23. Nodaļa, 2. Pants. Gan sakramenti, gan Dieva vārds ir iedarbīgi Kristus pavēles un iestādījuma dēļ, pat ja tos pasniedz un sludina ļauni cilvēki. Tiek nosodīti donātisti un tiem līdzīgie, kas noliedza ļauno cilvēku kalpošanas izmantošanu baznīcā un uzskatīja tādu kalpošanu par nederīgu un neiedarbīgu. Devītais artikuls par kristību. Par kristību tiek mācīts, ka tā ir nepieciešama pestīšanai, jo kristībā tiek dāvāta Dieva žēlastība. Bērni ir jākrista, lai tie kristībā Dievam novēlēti taptu uzņemti Dieva žēlastībā. Tiek nosodīti anabaptisti, kas noraida bērnu kristīšanu un apgalvo, ka bērni tiek glābti bez kristības. Desmitais artikuls par tā kunga mielastu. Par tā kunga mielastu tiek mācīts, ka Kristus miesa un asinis ir patiesi klātesošas un tiek izdalītas tā kunga mielastā, maizē un vīnā tiem, kas to bauda, un tiek nosodīti tie, kas māca citādi. 11. Artikuls par grēksūdzi. Par grēksūdzi tiek mācīts, ka privātā grēku piedošana jeb absolūcija draudzēs ir paturama, lai gan grēksūdzē nav nepieciešama visu pārkāpumu uzskaitīšana, jo tas nav iespējams, kā par to sacīts psalmā. Kas gan apzinās savu nomaldīšanos? Rakstīts 19. Psalmā, 13. Pantā.
12. Artikls par atgriešanos. Par atgriešanos tiek mācīts, ka tie, kas krituši grēkā pēc kristības, var saņemt grēku piedošanu jebkurā laikā, kad vien viņi tiek atgriezti. Un kad baznīcai tādiem, kas atgriežās, nožēlodami grēkus, tie ir jāpiedod. Bet pie īstas atgriešanās pieder šīs divas lietas. Viena ir sirds satriektība, jeb grēka atziņas radītās sirdsapziņas mokas. Otra ir ticība, kas tiek saņemta no evaņģēlija jeb absolūcijas un kas tic, ka Kristus dēļ grēki ir piedoti. Šī ticība nomierina sirdsapziņu un atsvabina no mokām. Pēc tam ir jāseko labiem darbiem, kas ir atgriešanās augļi. Tiek nosodīti anabaptisti, kas noliedz, ka reiz attaisnotie var pazaudēt svēto garu. Tāpat tie, kas apgalvo, ka daži jau šajā dzīvē sasniedz tādu pilnību, ka nespēj vairs grēkot. Tiek nosodīti arī novaciāņi, kas neļauj pasludināt piedošanu tiem, kas pēc kristības ir grēkojuši, kaut arī tie atgriežās, nožēlodami grēkus. Tiek noraidīti arī tie, kas nemāca, ka grēku piedošana saņemama ticībā, bet pavēl mums pelnīt žēlastību ar gandarīšanas darbiem. 13. Artikuls par sakramentu lietošanu. Par sakramentu lietošanu tiek mācīts, ka sakramenti ir iedibināti ne tikai tādēļ, lai būtu atšķirības zīmes cilvēku vidū, bet drīzāk, lai tie būtu zīmes un liecība Dieva gribai attiecībā uz mums, kas iedibinātas ticības modināšanai un stiprināšanai tajos, kas saņem sakramentus. Tādēļ sakramenti ir jālieto tā, lai turklāt būtu ticība, kura tic apsolījumiem, kas caur sakramentiem tiek piedāvāti un sniegti. Tiek nosodīti tie, kas māca, ka sakramenti attaisno no veiktās darbības kā tādas. Ex opere operato. Un kas nemāca, ka saņemot sakramentus ir nepieciešama ticība grēku piedošanai. 14. Artikuls par baznīcas kārtību. Par baznīcas kārtību tiek mācīts, ka nevienam citam baznīcā nav atļauts nedz publiski mācīt, nedz pārvaldīt sakramentus, kā vien likumīgi aicinātajiem. 15. Artikuls par baznīcas rituāliem. Par baznīcas rituāliem tiek mācīts, ka ir paturami visi tie rituāli, kas neapgrēcinot kalpo mieram un labai kārtībai baznīcā. Piemēram, noteiktās svinamās dienas, svētki un tam līdzīgas. Tomēr par tādām lietām cilvēki ir jābrīdina, lai viņi neapgrūtinātu sirdsapziņu domādami, ka šo rituālu ievērošana būtu nepieciešama pestīšanai. Stingri arī jānorāda, ka cilvēku tradīcijas, kas ieviestas, lai Dievam pielabinātos, izpelnīto žēlastību un gandarīt par grēkiem, ir pret evaņģēliju un ticības mācību. Lūk, tādēļ tādas tradīcijas kā mūku solījumi, ēdieni, gavēņi un īpašas dienas un citas lietas, kas ieviestas žēlastības nopelnīšanai un gandarīšanai par grēkiem, ir veltīgas un pretrunā evaņģēlijam. 16. Artikuls par pilsoniskajām lietām. Par valsts lietām tiek mācīts, ka likumīgā valsts pārvalde ir Dieva labie darbi. Tādēļ kristiešiem ir atļauts pildīt valsts amatus, spriest tiesu, iztiesāt lietas pēc impērijas un citiem pastāvošiem likumiem, saskaņā ar likumu sodīt, cīnīties taisnīgā karā, kalpot kara dienestā, likumīgi slēgt darījumus, iegūt īpašumu, zvērēt, kad valsts iestādes to prasa, kā arī doties laulībā. Tiek nosodīti anabaptisti, kas aizliedz kristiešiem pildīt šādus pilsoņu pienākumus. Tiek nosodīti arī tie, kas evaņģēlisko pilnību meklē pilsonisko pienākumu pamešanā, nevis Dieva bijāšanā un ticībā, jo sirds mūžīgo taisnību taču māc tikai evaņģēlijs.
Tomēr tas neizposta nec valsti, nec ģimeni, bet jo īpaši pavēl to visu sargāt un uzturēt kristīgā mīlestībā kā Dieva iedibināto kārtību. Tādējādi kristiešiem ir jāpaklausa savām valdībām un likumiem, izņemot gadījumos, ja tiek pavēlēts grēkot. Tad katrā ziņā Dievam vairāk jāklausa nekā cilvēkiem, rakstīts Apostuļu darbos 5. Nodaļā 29. Pantā. 17. Artikuls par Kristus atkalnākšanu uz tiesu. Tiek mācīts, ka pasaules galā Kristus redzamā veidā nāks uz pastaro tiesu un uzmodinās visus mirušos. Dievbīgajiem un izredzētajiem dos mūžīgu dzīvību un nebeidzamu prieku, bet bezdievīgos cilvēkus un vēlnus notiesās bezgalīgām mokām. Tiek nosodīti anabaptisti, kas spriež, ka notiesāto cilvēku un vēlnu sodamreiz pienāks gals. Tiek nosodīti arī citi, kas izplata jūdu uzskatus, ka pirms mirušo augšām celšanās dievbīgie pārņemšot pasaules pārvaldīšanu, visur nomākdami bezdievjus. 18. Artikuls par brīvo gribu. Par brīvo gribu tiek mācīts, ka cilvēka gribai ir zināma brīvība pildīt pilsonisko taisnību un izšķirt prātam pakļautās lietas. Bet tai nav spēka bez svētā gara palīdzības piepildīt Dieva taisnību, jeb garīgo taisnību, tāpēc ka miesīgais cilvēks nesatver to, kas nāk no Dieva gara. Rakstīts 1. Vēstulē Korintiešiem 2. Nodaļā 14. Pantā. Bet Dieva taisnība rodās sirdī, kad caur vārdu tiek uzņemts svētais gars. To pašu daudzkārt atkārto Augustīns, Hipognostikon 3. Grāmatā tiek apstiprināts, ka visiem cilvēkiem ir brīva griba savos prātas spriedumos, bet ne tā, kā viņi būtu spējīgi ko spriest par Dievu, nec būtu spējīgi bez Dieva ko sākt vai arī droši pabeigt, bet viņi spēja spriest vienīgi par šīs dzīves darbiem, kā labiem, tā ļauniem. Par labiem es saucu tos darbus, kas nāk no labā, kas ir cilvēka dabā. Tas ir gribēt strādāt tīrumā, gribēt ēst un dzert, gribēt iegūt draugu, gribēt ģērbties, uzcelt namu, gribēt apņemt sievu, kopt lopus, mācīties derīgu amatu vai jebko citu labu šajā dzīvē. Visas šīs lietas ir atkarīgas no Dieva pārvaldīšanas, jo tik tiešām viss ir cēlies un pastāv no viņa un caur viņu. Par ļauniem es saucu tādus darbus, kā vēlēšanos kalpot elkiem, slepkavot un tamlīdzīgi. Tiek nosodīti pelagiāņi un citi, kas māca, ka bez svētā gara tikai ar dabiskajiem spēkiem mēs spējam mīlēt Dievu vairāk par visām lietām un pildīt Dieva pavēles pēc to būtības. Ja vēl ārējos darbus cilvēka daba kaut kādā veidā varētu veikt, piemēram, savaldīt savas rokas un nezagt, vai neslapkavot. Tomēr tādas iekšējas ierosmes kā dievbību, ticību Dievam, šķīstību, pacietību un tamlīdzīgas tā nespēj panākt. 19. Artikuls par grēka cēloni. Par grēka cēloni tiek mācīts. Lai gan Dievs ir radījis un uztur dabu, tomēr grēka cēlonis ir ļauno, proti, velna un bezdievju, griba, kuri paši bez Dieva līdzdalības novēršās no viņa, kā to apstiprinājis Kristus. Velns, melus runādams, runā pēc savas dabas. Rakstīts Jāņa evaņģēlijā 8. Nodaļā 44. Pantā. 20. Artikuls par labajiem darbiem. Mūsu teologi nepatiesi tiek apvainoti, ka tie aizliedzot labos darbus. Viņu publicētie raksti par 10 baušļiem un citi ar līdzīgu saturu apliecina. Tie ir liederīgi mācījuši par visām dzīves kārtām un pienākumiem. Tas ir, kādas dzīves kārtas, kādi darbi jebkurā aicinājumā ir Dievam patīkami.
Par šīm lietām agrāk mācītāji ir gan pārāk maz mācījuši, neatlaidīgi prasīdami tikai bērnišķīgus un veltīgus darbus. Noteiktas svētku dienas, noteiktus gavēņus, dažādas brālības, svētceļojumus, svēto godināšanu, rožu kroni, mūku dzīvi un tiem līdzīgus. Arī mūsu pretinieki nu ir pamācīti un atradinājušies šos nederīgos darbus cildināt tā, kā darīja kādreiz. Turklāt tie ir arī sākuši pieminēt ticību, par ko agrāk bija apbrīnojams klusums. Tagad viņi māca, ka mēs netopam attaisnot tikai caur darbiem vien, bet sasaista kopā ticību un darbus un saka, ka topam attaisnot caur ticību un darbiem. Šī mācība ir ciešamāka par iepriekšējo un var sniegt vairāk mierinājuma nekā viņu vecā mācība. Kad nu vissvarīgākā baznīcas mācība par ticību tik ilgu laiku bija palikusi nezināma un tiešām visi var liecināt, ka sprediķos par ticības taisnību bija visdziļākais klusums, bet baznīcā varēja klausīties tikai mācību par darbiem, tad nu mēs, savas draudzes, par ticību esam mācījuši šādi. Vispirms jau to, ka mūsu darbi nevar mums dot izlīgumu ar Dievu, nedz var mums nopelnīt grēku piedošanu, žēlastību un attaisnošanu, bet, ka to visu iegūstam tikai caur ticību, ticēdami, ka tiekam pieņemti žēlastībā Kristus dēļ, kurš vienīgais ir nolikts par vidutāju, un izlīguma upuri, caur kuru Tēvs tiek samierināts ar mums, ja nu kāds iedomājās ar darbiem savu nopelnīt žēlastību, tāds nicina Kristus nopelnu un žēlastību, un bez Kristus pats ar saviem cilvēciskiem spēkiem meklē ceļu pie Dieva. Kaut gan Kristus ir sacījis par sevi. Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Rakstīts Jāņa evaņģēlijā 14. Nodaļā 6. Pantā. Šo mācību par ticību Pāvils māca visās savās vēstulēs, piemēram, jo no žēlastības jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana, ne ar darbiem, lai neviens nelielītos. Rakstīts vēstulē Efeziešiem 2. Nodaļā 8. Līdz 9. Pants. Un tādēļ, lai neviens viltīgi neteiktu, ka mēs esam ieviesuši jaunu Pāvila mācības skaidrojumu, tad par visu šo jautājumu sniedzam arī baznīcas tēvu liecības. Tā Augustīns daudzos savu darbu sējumos aizstāv žēlastību un ticības taisnību pret darbu nopelniem. Un līdzīgi māca Ambrozijas darbā De vocatione gentum par pagānu aicināšanu un citur. Minētajā darbā viņš raksta, atpirkšana ar Kristus asinīm kļūtu nevērtīga un arī cilvēku darbu priekšrocības nomāktu Dieva žēlastību, ja attaisnošana, kas notiek žēlastībā, būtu panākama ar iepriekš iegūtiem nopelniem, tā kā tā no Dieva dāvanas kļūtu par pelnītu atalgojumu. Lai gan nesaprātīgie nievā šo mūsu mācību, tomēr dievbijīgās un nedrošās sirdsapziņas piedzīvo to lielo mierinājumu, ko tā dod. Jo mierīgu sirdsapziņu nevar iegūt ne ar kādiem darbiem, bet tikai ticībā, ka droši paliek pie tā, ka Kristus dēļ Dievs ir mums labvēlīgs. Kā arī Pāvils māca, tad nu mums ticībā attaisnotiem ir miers ar Dievu caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Rakstīts vēstulē romiešiem, 5. Nodaļā, 1. Pantā. Visa šī mācība ir cieši saistīta ar izbiedētās sirdsapziņas cīņu, un to nevar saprast, ja nepazīst šo cīņu. Tāpēc aplami par šo lietu spriež nepieredzējuši un pasaulīgi cilvēki, kas sapņo, ka kristīgā taisnība nesot nekas cits kā pilsoniskā vai filozofiskā taisnība. Agrāk sirdsapziņu mocīja ar mācību par darbiem, tā kā nedzirdēja par evaņģēliju mierinājumu. Nemierīga sirdsapziņa citus dzina tuksnesī, klosterī. Tur tie cerēja izpelnīties savu žēlastību ar mūku dzīvi.
Daži izdomāja kādus citus darbu žēlastības pelnīšanai un gandarīšanai par grēkiem. Tādēļ bija nepieciešams ļoti liels darbs, lai šo mācību par ticību uz Kristu nodotu tālāk un atjaunotu tā, lai izbiedētajām sirdīm netrūktu mierinājuma un lai tās zinātu, ka žēlastība, grēku piedošana un attaisnošana ir saņemama ticībā Kristum. Ļaudis tiek arī mācīti, ka vārds ticība šeit nenozīmē tikai paša vēsturiskā notikuma zināšanu, kāda ir arī bezdievīgajiem un velnam. Bet tas nozīmē tādu ticību, kas tiešām tic, ne tikai pašam notikumam, bet arī šī notikuma ieguvumam, proti šim artikulam, grēku piedošanai, tas ir, ka mēs caur Kristu saņemam žēlastību, taisnību un grēku piedošanu. Kas nu ir sapratis, ka caur Kristu viņam ir žēlīgs tēvs, tas patiesi pazīst Dievu un apzinās, ka ir Dieva gādībā, tas viņu piesauc. Un nav bez Dieva kā pagāni, jo velni un bezdievīgie nespēj šim artikulam, grēku piedošanai, ticēt. Tāpēc viņi Dievu nīst kā ienaidnieku, viņu nepiesauc un nekā laba no viņa negaida. Arī Augustīns vārdu ticība šādā veidā paskaidro lasītājiem un māca, kā rakstos vārds ticība netiek saprasts kā zināšana, kā tas ir pie bezdievīgajiem, bet kā paļaušanās, kas iepriecina un iedrošina izbiedētos prātus. Turklāt mēs mācām, ka labie darbi jādara nevis cerībā ar tiem nopelnīt žēlastību, bet Dieva gribas dēļ. Tikai ticībā tiek satvērta grēku piedošana žēlastībā. Un kad caur ticību tiek saņemts svētais gars, tad sirdis tiek atjaunotas un iegūst jaunas tieksmes, lai varētu rasties labi darbi. Ambrozijs De Vocatione Gentum saka, ticība ir labas gribas un taisnas rīcības māte. Tiešām, cilvēka spēki bez svētā gara ir ļaunu tieksmju pilni un pārāk vāji, lai spētu darīt darbus, kas ir labi Dieva priekšā. Turklāt tie ir velna varā, kurš dzen cilvēks uz visādiem grēkiem, bezdievīgiem uzskatiem un atklātiem noziegumiem, kā tas ir redzams pie filozofiem, kas paši gan centušies godīgi dzīvot. Tomēr to nav spējuši, bet ir aptraipījušies ar daudziem atklātiem noziegumiem. Tāds ir cilvēka nespēks, kad viņš ir bez ticības un bez svētā gara, un sevi vada tikai ar cilvēciskiem spēkiem. No tā viegli saprotams, ka šī mācība par ticību nevar tikt apsūdzēta par to, ka tā noliedz labus darbus, bet tā gan jau vairāk cildināma, tāpēc ka parāda, kādā veidā mēs spējam darīt labus darbus. Tiešām, bez ticības cilvēciskā daba nekādā veidā nespēj darīt pirmā un otrā baušļa prasītos darbus. Bez ticības cilvēks nelūdz Dievu, no Dieva nekā negaida. Nenes savu krustu, bet meklē cilvēku aizstāvību, uzticās cilvēku aizsardzībai. Tādējādi sirdī valda it visas iekāres un cilvēciski nodomi, jo nav ticības un paļaušanās uz Dievu. Lūk tādēļ Kristus saka, jo bez manis jūs nenieka nespējat darīt, rakstīts Jāņa evaņģēlijā 15. Nodaļā 5. Pantā. Un baznīca dzied. Bez tavas dievišķās žēlastības nav cilvēkā nekā šķīsta. 21. Artikuls par svētajiem veltīto kultu. Par svētajiem veltīto kultu tiek mācīts, ka svētos var turēt piemiņā, lai ņemtu priekšzīmi no viņa ticības un labajiem darbiem, katrs pēc sava aicinājuma. Tāpat kā ķeizars, karā ar turkiem, tos dzīdams ārā no tēvijas var sekot Dāvida piemēram, jo abi ir ķēniņi. Bet raksti nemāca piesaukt svētos vai lūgt no tiem palīdzību, jo tikai Kristus mums ir norādīts kā vienīgais vidutājs, samierinātājs, augstais priesteris un aizlūdzējs, kā rakstīts 1. Vēstulē Timotejam 2. Nodaļā 5. Pantā un Vēstulē Romiešiem 8. Nodaļā 34. Pantā. Viņš ir jāpiesauc, jo ir apsolījis uzklausīt mūsu lūkšanas, un šāds kults viņam patīk visvairāk. Proti, ka viņu piesaucam visās bēdās un grūtībās. Un, ja kāds krīt grēkā, tad mums ir aizstāvis tēva priekšā, Jēzus Kristus, kas ir taisns. 1. Jāņa vēstule, 2. Nodaļa,
pirmais pants. Šis ir gandrīz viss mūsu mācības kopsavilkums, kurā var redzēt, ka tur nav nekā tāda, kas nesaskanētu ar rakstiem, vai kristīgo katolisko baznīcu, vai Romas baznīcu, kā tas zināms no tās teologu rakstiem. Ja tas ir tā, tad tie, kuri pieprasa mūsējos uzskatīt par ķeceriem, spriež cietsirdīgi. Taču pastāv nevienprātība tikai dažu ieviesušos ļaunprātību dēļ, kas bez likumīga pamata ir iezagušās baznīcā. Un ja arī būtu bijusi kāda atšķirība mācībā, tad tomēr bīskapiem pienāktos izturēties iecietīgi pret mums tās ticības apliecības dēļ, kuru nu pat izklāstījām. Pat baznīcas kanoni nav tik stingri, lai pieprasītu visur viens un tos pašus rituāls, jo visās draudzēs rituāli nekad arī nav bijuši vienādi. Turklāt lielāko daļu seno rituālu mēs jau rūpīgi ievērojam. Katrā ziņā tā ir nepatiesa apsūdzība, ka mūsu draudzes atmetot visas ceremonijas, visus vecos kultiskos iekārtojumus. Taču jau agrāk bija vispārēja žēlošanās par kaitīgām ierežām, ļaunprātībām, ierastajos baznīcas rituālos, tā kā ar skaidru sirdsapziņu tās nevarēja atzīt par labām. Tad tās ir daļēji labotas.